Okay, so hi guys! Es esmu pārliecināta, ka šis video ir nedaudz nokavēts. Nu, kādu mēnesi nokavēts. Es izskatos, es jums ļoti briesmīgs, izklausīšos arī briesmīgi, bet vienkārši tas, ka laiks priekš video taisīšanas ir limitēts. Tāpēc, nu, jūs dabūjat, ko jūs vēlaties. Nu, man nezinu, vai ko jūs vēlaties, bet nu, jūs dabūjat to, ko jūs dabūjat. Šīs dienas video būs video, kur mēs atkal apskatīsimies manu Spotify playlisti aprīlim un maijam. Jums ļoti patika, nu īstenībā, nē, nu, man cilvēki rakstīja, ka patika, bet, nu, kaut kā skatījumu uz augšu negāja, nu, ziniet, kā, nu, mūsdienās viss dar priekš skatījumiem. Of course. Mūzika, jā, mūzika tu sirdī, nopietni, man ļoti patīk mūzika. Mūzika ir, you know, mūzika. Mūzika arī bija. Nice. Ja es dejoju, es atvainojos, man ir problēmas. Ko mēs dīsim, protams, zinām. Bet, jā. Vienkārši, tā kā, spinish play. Klausoties, jo es staigāju pa ielu, jūs man neatpazīsiet. Jūs izliksties, ka jūs man neatpazīsiet, jo man vienkārši būs tāds savā pasaulē. Un, next, ok. Liam Payne, so, tā kā, Hima, Daddy, ko? Nu, viņa nav tā jaunā mūzika, teiksim tā. Tad šis ir apmēram, ko es dabūju no viņa. Nav mans mīļākais, protams, bet es ielieku iekšā tikai tāpēc, ka es zinu, tāds atsaidzinājums tam, ko es parasti klausītos, bet, ok, nākamais! Jā, es šo dziesmu vispār neklausos. Tiešām, tā kā, es domāju, māja beigās, jo man arī viņa bija tā kā līdz kaklam pilnīgi. Bet, nu, kaut kur aprīļa sākumā, varbūt man bija tāds, jā, amazing, Migos, still, you know. Janvāri iznāca šo albumu, bet, nē, iznāca ar šo albumu un vienkārši turpin klausīties, so. Migos un Jake, un so. Nice. Man reāli tie ir netīrā vēl, un tas ir disgusting. Man ir jāiemācās vārdi, bet lai es iesīt šādu jaunu, bet nu, tā kā jūs nevarat paskaidrot īsti, vai jums patīk tā, jūs nevar īsti tā, nevar īsti nekad paskaidrot, kāpēc jau patīk tā dziesma, tev vienkārši patīk, un tāds, jā. Pēc šīs dziesmas klausīšanās es sapratu, ka man reāli ir karsti, so... Sweet minute! So, nē. Ew! So, vienīgi Lotte var aiziet pārģērties, lai viņai nav tik karsti, uz biksēm garām un kreklu ar garām rokām. Zain, viņš izstās freaking handsome, es atvainojos, I'm sorry, Jeej, sir. Man ļoti patīk viņa balss, ļoti patīk balss. Šis dziesma iznāca ar mums aprīlī, es nemaldos, neatceros, kurā tieši, bet, jā, labi, nākamā! I'm a living miracles, yeah, but I don't believe in where you're from.
how rich they want. You ain't got emeralds greener. Nah, you ain't got Richard the sweetie. No, sir. Ļoti patīk šī dziesma. Es nevaru jums ierakot. Nākamā. Tas nav, ko es parasti klausies, tā kā galīgi nav mans stils, bet tā kā interesting. Next one. Next. And they ain't say nothing. 100 motherfuckers can't tell me nothing. I bees in the trap, bees in the trap. It's not a show, look at my name. Emocija uzpūsums, ja kāds redzēja to seriālu, jūs saprotat, par ko es domāju. Un, jā, slotes vairs, es neizmantoju to. Man šis albums, ļoti patīk šis albums, tā kā tiešām šis albums ir amazing. Neskatoties to, ka man vienkārši patīk Harry Styles. Woman, yeah, peace! Vārds sakot, tas ir laikam arī ar ko es beigšu, jo man drīz izlādēsies kamerā. Bet es ceru, ka jums tiešām patīk šis video, jo jums patīk, tā kā droši rakstīt komentāros, tāpēc, ka, ja jums nepatīk, tad es vienkārši netaisīšu šādu video vairāk. Video vairāk. Nice. Bet jā, neaizmirstu nospiest like, arī subscribe, komentā par šo video, ja tiešām manu ideju. Tāk! Jā, vai vienalga. Nu, tikai reāli. Šis ir amazing. So, I'm cool. Es ceru, ka jums patīk mana mūzika gama. Iečekojiet Spotify playlist apakšā un jā. Yeah.